Čau visiem, mums jau ir sākušās lieldienu brīvdienas, un mēs izlēmām bišķi pastaigāties. Tad tas sanāk, šogad mums 5 dienas pēc kārtas. Ja paskatās laika ziņās, tad visas 5 dienas soli vienīga lieta. Mums vienmēr pastaigājoties gar Jūrmalu patīk mētāt vardītes, vai ne? Tāpēc mēs šitos plakanos akmeņus mēģinām atrast. Un mēs te pie Hortens zinām vienu smuku vietiņu, kur dabīgi viņi kaut kā izveidojušies. Tur burtiski viss pludmali gandrīz sāka iegrābies, un viss ir derīgi mešanai. Bišķiņi smieklīgi pilsētā to var iet pa visiem pirsiem nekādu vainu. Te mēs ir kaut kādā mazā saliņā uz piestātnes un nobruņots koda atslēga dzeloņdrāts apkārt, tā kā kaut kādā koncentrācijas nometnē. Un viss šitas te ir tā kā naturāla rezervāts. Un šitie vēsturiskās ēkas vēl ir palikušas un tās viņi var atjaunot. Bet viņi izmaz 100% zina, ka neviens blakām nekad neko neuzbūvēs. Vienkārši ideāla vietiņa. Un te īstenībā ir vairāk pavasars nekā pie mums. Kaut gan tas ir tikai 15 minūtes brauciena attālumā. Te patais stūra stāstīja, kā viņiem te ir lielāks pavasars. Un te, kur ir ēna, te galīgi neizskatās pēc pavasara. Tik prikulīgi izskatās. Es nezinu, vai to kamerā var redzēt, bet var redzēt, ka tur, kur ir sniegs, var tā kā dūmak, viņš kūst strauji un putniņu čivin. Galvenais iemesls, kāpēc mēs te vispār atbrauc. Šita pludmale vienkārši pagrāba viņa teika kaudzēm. Mēs tagad paņēmas veselu maisiņu. Un tā kā mēs brauks pastaigāties uz parastām pludmalēm, būs ko mētāt. Un ja es paskatās tur uz tām stāvām klintīm, pa vidu iet tā kā alu, tā kā plaisi. No šeienas izskatās, ka viņi baigi mazā, bet tur īstenībā viņi kaut kādu pusotru metru augsts. Tur var pat iziet mierīgi cauri, tur koka augu nav izkaut kāds. Bet nu šodien mēs tur nelīdīs, jo baigi slidens ir un vēs. Lasot plakanos akmiņus. It kā sīkums, bet nu labāk mēs viņu paņēmis aiznesīs, izmetīs ārā pieklājīgā veidā. Tā jāizrādās, ne? Jā, tāda brīnišķīga vietiņa mēs te ir atveduši jaunas klājušas, jo mēs te ļoti sen apakaļ bija bijuši, bet tas bija ļoti sen apakaļ, bija jau aizmirsuši, cik te ir forši. Tur jau lietas līst. Tad mums te ciemiņi atbraukuši, tikai mums nav ko viņiem iedot. Baigi dusmīgi. Visi šo ceļu nācām un neko neiet. Bet reku nogradzenoti. E, 3, 6, 9. Tik garšīgi. Un ja jūs iet un redz šitāds ķeras esal kaudz, tas nav vienkārši nomests. Tas ir domās, ka šitie atbrauc uz hitiem un viņi noparko mašīnu te un viņiem ir kaut kādu pārsim metri aiziet ar kājām. Katrai hitei savu tačku nolikt un tad viņi vienkārši paņem šito tačku, viss mans samet iekšā un stumjās, lai nav jāstiep tas viss. Burtiski nu pat mēs brīd pa sniegu un te patais stūri jau ir redzam. Mums baigi paveicās ar laiku, tāpēc, ka visi lieldienas solī burtiski līst no agra rīta līdz vēlu vakaru. Un kā es mēģinās to parasti darīt, ja jūs grib atrast šito vietu, būs aprakstā droši vien links ielikts uz Google Maps. Un tagad rasmo pret tu. Nē.
Kā vienmēr, tā kā sāk beigties brīvdienas, tad pēkšņi uznāk saulīte. Un šitais brīvdienās mēs jaunati klāja visas vietas, kur mēs ir bijuši, bet mēs tur tik ilgi nav bijuši, ka jau bija aizmirsuši. Te tik daudz visā tā forša Norvēģijas prikoliņa ir. Paskās vienkārši šis kā mājus klints, bet tik fifīgi uztaisīts. Un šis ir viens no maniem mīļākajiem rajoniem, jo paskās, teiksim, lai uz šitām hitēm uzkāpt vienīgais veids ir šitās uzbetonētās trepītes. Te ir normāls fjords, pa vidi akmens un uz akmeni kāds ir uzbūvējis sev hiti. Un viņam ir tikai tā mazā laipiņa, pa ko nokļūt uz hits. Tur atkal ir kaut kāda interesantā hita, nav tāds standarta būdiņas, vai ne? Un lai atnāktu uz šito līcītes, klinci pārāk stāvs un tāpēc ir taciņa izbetonēta pa maliņu. Eko, līdz pludmalai. Un tur tālāk akal vairāk nav kur iet. Un akal rekuji iekarināts koks, lai var mierīgi aiziet tur, kur mums vajag. Paskatās otrā pusē, tur vispār, lai nokļūtu līdz tai mājiņai. Eko, jāiet ir šitai. Jāiet pa laipiņu un augšā pa trepēm. Tas ir vienīgais veids, kā tur piekļūt. Kā jūs redzat, man aiz muguras, te pie jūras, principā ir tikai dažu ģimenes, pārējie visi augšā kalnos. Šito vietu ir baigi grūti atrast, tāpēc, ka te ir pirmkārt maz parkinga, tāpēc daudz cilvēku te nav braukuši. Un te ir tāds hit rajons, vai ne? Un te bija jālavieres ar privātu mājām, lai šito vietu atrast. Un pat tagad tu esi izgājis ar privātu mājām, te ir mazās staciņas nekur neatzīmēts. Un tikai tad tu var aiziet līdz turienai. Un diemžēl viss atduras pret privāto mājiņu, ar ko ir cilvēkiem uzraksts. Un te atsevišķi sugai uzraksts. Un jā, īstenībā pat ļoti daudz vietējiem, no vietējiem, es domāju, Norvēģis šitādi vieta nemaz nezinu. Es, ka ieliku Instagramā, man vietēja rakstīja, kas, kur tu tādi atrādas. Un te pat vēl Sandefjorda. Tik prikulīga vieta, tāda forša. Šaura, reku, te tie akmeņi. Un klātienē daudz efektīvāk, protams. Nenormāli forši. Tur nebūtu privāta māja, bet kāds uztaisīt kafejnīca, es pieņemu, ka šitā būtu vispār kaut kāda vietējas nozīmes pērli. Cik ilgi tevi jāstrādā, lai tur to visu augšā uztaisītu? Kā tevi iegrib dzīvot šitai vietā, lai tu tur augšā viss šitā lēnā garā sapetonēt, vai ne? Un diemžēl es atkal noirzies no tēmu, un tagad es jums izstāstīs, ar ko Norvēģiem asociējās lieldienas un kas viņam ir svarīgākais šitai laikā. Un tagad ir lieldienas brīvdienas, ne? Un tas viņam ir svarīgi, bet kas ir vēl svarīgāk, īsti pirms lieldienām sāk izsūtīt skate meldingu. Tobišķi viņiem ir atnākuši no skate tātiņa, jeb nodokļu inspekcijas gada deklarācijas. Un tur ir sarēķināts ienākumu izdevumu, cik viņiem ir tur kredīti, kas tur viss atvieglojumi, bla bla bla. To viņi saņem liktenīgo izziņu, ka ir gatavs aprēķins, un tad viņi baigi bailīgi viss var vaļā, kas tad tur ir sanācis. Es personīgi parasti izvēlos samaksāt bišķiņ vairāk nodokļus, nekā pēc tam gada beigās piemaksāt. Piemēram, es jums nosaukšu nodokļus, bet kā vienmēr tas baigi atkarēs, cik jums ir apgādājami, kādi jums ir kredīti un tā tālāk. Tātad, ja tu saņem aptuveni 500 000 kronas, tad tev nodoklis jāmaksā 124 000. Tas ir progresīvais nodoklis, tāpēc, ja tu saņem 600 000, tev jāmaksāja 157 000 kronas. Un tas ir 34% no jūsu ienākumiem. Tāpēc daudz cilvēku, kas izrēķinājuši, kas saņem jau uz robežu, izvēlas nestrādāt virsstundas, jo sanāk uzreiz tev kaut kādi pār 10 000 jāstrādā tikai, lai valsts vairāk dabūtu. Bet, protams, kā visiem nodokļiem, tas ir stipri individuāli. Viņus var saregulēt. Ja jūs nesaregulēs nekas, valsts jums nākamā gadā viss atdos apakaļ, bet ja jūs saregulēs, teiksim, es sarēķināju un uzlikt no 34% uz 30%, un es tik un tā vēl dabūju no valsts kaut ko apakaļ. Tā kā tur ir vieta kļūdai. Un es zinu vairākas Norvēģis, kas speciāli maksā vairāk nodokļus, un pēc tam vienkārši to tā kā atvaļinājumu naudai bonusiņu bišķiņ izvēl kārā no valsts. Paskatās, kas pat taciņ. Kamerā, protams, tas neizskās tik stāv, bet dzīvē te uzkāpt, tas jau ir diezgan labi iesvīdzi. Baigi dīvaini, tu kāp augšā kalnā un tur ir šitādas staciņas. Burtiski iznāc no purva ārā un pēkšņi izrādās. Es
Es tagad aizvilsu, es paskatās man aiz muguras, tur kāds ir salīdzis bronzas statujas. Un lai kā es censtos šito visu jums izstāstīt sakarīgi, man vienmēr ir galvenais grāmatvedis, kas to zina daudz labāk nekā es. Kurš tas ir? Tas ir tu. Pavasaris atnāk ne tikai ar lieldienām, bet atnāk arī ar skatemeldingu. Skatemeldingu Norvēģi, tas ir tas pats, kas iedzīvotāju ienākumu deklarācija Latvijā. Tātad katru gadu, marta mēnesī, skatetāten, kas ir vid Norvēģu izpratnē, izsūta skatemeldingus. Un tā ir tādā, arī tāda ņemšanās savā ziņā, jo tad Norvēģi savā starpā vienmēr satiekas. Mēs arī kolēģi satiekamies katru dienu prasam, jau ir saņemts skatemeldings. Un ja ir saņemts skatemeldings, tad pirmais jautājums parasti ir fik tu baks smel. Tad doma ir tāda, ka vai tu dabūsi atmaksāt valstī kaut ko, vai arī tu, vai tev valsts atdos naudu. To variantu, kad to es parādā valstī, sauc pa baks smel tautas valodā. Baks smel, nu tas būtu tā kā pēc smaka vai kaut ko tam līdzītu varat iztūku. Un to katrā ziņā neviens negrib saņemt. Jāsaka arī, ka tāpat kā Latvijā daudzi nesaprot, kā aizpildīt skatemeldingu arī Norvēģijā. Ir tieši tas pats, ka šis skatemeldings ir diezgan sarežģīts. Tur ir daudz lietas, kas būtu jāzina, lai aizpildītu. Man liekas, ka viņi pat ir Norvēģijā sarežģītāk nekā Latvijā, jo, ja es nekļūdos, tad tur arī saistās arī ar procentu likmēm, ar taviem kredītiem, ar ja tev ir, piemēram, mājokļa kredīts. Pārsvarā viņi skata meldings izsūtā pirmajās 3 marta nedēļās. Tev, kā apzinīgam pilsonim, ir jāaiziet pašam arī cauri. Jāpaskatās, vai viss ir pareizi, vai viss ir pareizi aizpildīts. Bieži vien, ja tev ir jāatmaksā valstī, tad tu arī var droši kaut ko iekļaut arī iekšā, tur nobraukt tos kilometrus, piemēram. Vēl kaut ko, lai tā summa, kas jāatmaksā valstī, samazinātos. Datums, līdz kuram ir jāiesniedz, skatemeldings ir 30. aprīlis katru gadu. Diena ir nemainīga. Vēl jāpiemina, ka tu var labot pēdējās 3 gadus skatemeldingus. Tu jau viņus esi iesniedz, tu viņus var arī tā kā atvērt no jauna un labot un sūtīt atkal no jauna. Arī ikvienam, kas plāno stāties darba attiecībās, ir jāizņem skata korte. Jauniešiem no 14 gadiem pat, ja nestrādā, arī valsts sūta vēstuli vai nu uz patstāvīgo dzīves vietu. Un viņa vienalga ir jāizpilda un jāizsūta apakā papīra veidā, ja teiksim, viņa nav digitālā veidā skatetātens vēl atvērts. Jo jauneklis arī vasarā sāk strādāt un viens no nosacījumiem, lai varētu sākt strādāt, aktivizēt skata korte. Tā būtu tā nodokļu kartiņa. Ja iepriekšējā gadā tu neesi strādājis, kā mūsu jauneklis, tad viņam uzreiz automātiski skata korte ir bez nodokļiem aprēķināta. Tad viņam ir free korte, tas nozīmē, ka viņš strādājot vasarā, nemaksās nodokļus vispār. Protams, tur ir jāsako līdzi, jo tur ir nosacījums, ja pelna vairāk kā 70 tūkstoši kronas gadā, tad ir jāmaksā nodokļi. Kas ir jādara maniem skatītājiem? Jālaiko un jāabunē. Vec? Pat mazas meitenītes zina, kas ir jādara. Ko es jums gribēju pastāstīt, kas vairāk tradicionāli Norvēģiem ir? Lai gan šitās visas, kas mani aiz muguras, tās visas arī saucās hites, vai ne? Bet visi Norvēģi parasti uz lieldienām ir kalnu mājiņās, jo poske viņiem tradicionāli ir pēdējais laiks, ka vēl var izslēpoties, jo kalnos augšā sniegs vēl ir pietiekam daudz, un viņiem tradicionāli tas ir kopā visām ģimenēm izklaidēties. Un parasti tās iekrīt vairākas dienas, tur sākot no 3, un kā šogad mums ir 5 dienas pēc kārtas brīvs. Kalnu mājiņas ir tikpat dažādas, cik cilvēki. Viņi tur reāli brauc pēdējo reizi visas ģimenes lokā izdragāties ar slēpēm un atpūsties. Protams, visu dienu tu neslēpos, bet viņiem jau ir tādas tradīcijas iegājušās, ka, teiksim, viņi tur arī it kā visas ģimene kopā, bet ka grib atpūsties viens no otra. Nolien maliņā kaut kur saulītē un, teiksim, lasas kriminālu romāns. Es zinu, ka tas izklausās dīvaini, bet viņiem pat ir tāds
termins kā poskekrim, ka viņi vienkārši lieldienās brauc, atpūšās un lasa šitos kriminālu romānus, detektīvus kaut kāds. Šis ir perfekts laiks priekš apelsīniem, un viņiem jau ir tradicionāli, ka viņi uz lieldienām dzer to pretīgo solo limonādi, kas ir apelsīnu garš, un ēd apelsīnus, un kaut kur es pat izlasīju statistiku, ka viņi apēd līdz 15 miljoniem apelsīnu tieši uz šitām lieldienu brīvdienām un līdz 17 miljoniem klementīnas. Tā kā varētu teikt, ka tā ir viena no viņa pasāvīgākajām tradīcijām. Lieldienu nopratināšana. Kas jūs izpratnēja Norvēģi lieldienas? Kā jūs viņus pavadīja? Ierīces, garšīgs ēdiens un ģimenes laiks. Un atrast visu saldumus mājās un apēst to. Jā. Un tad Norvēģi ārā atrod tādām saldumus. Un vismaz daži no maniem draugiem to darīja pirms lieldienām. Tātad Norvēģi bērni nemeklē vistoles vai zaķoles, pareizāk sakot, ne? Viņi meklē šitādas kartona olas. Parasti trīs dažādi izmēra olas, ne? Nepaklausīgiem bērniem ir daudz mazāks nekā klausīgajiem. Un man bērni uzdienējušies līdz vidēji izmēra kartona olām. Viņas ir dažādas formas, bet nu, pa lielam tas ideja nemaina, vai ne? Un arī ir dažādi virsū tām. Un te neskapēc visi saldumi ir pazuduši, te ir tikai demonstrācijas nolūkos, bet nu, latviešu bērni parasti ēd vistoles un kaujas ar tām, šitie vienkārši ēd saldumus smuki ietērti. Tik melodiski. Ja? Gimmi saldumus. Please. Un šitā lieldienās pielabinās bērniem, redz attaisa olu, veids ziedojumus. Un tagad viņi smaidīgi un klaus un piedalās video. Es dabūju šitā. Katru gadu esmu Gustavs treidojās ar šokolādu un spēļmantām dēļ. Tā kā man interesē spēļmants un es nevaru ēst šokolādu. To šokolādu, un viņš var ēst to šokolādu, un viņam neinteresē tas spēļmants, tāpēc mēs katru gadu treidojās. Tradicionāli norēģi bērni parasti dabū iekšā olas, kinder olas un quick lunch. KitKat, tas ir norēģi versija no KitKat. Jā, tas arī viss. Jā. Tas arī viss. Pateiksimies mūsu žurnālistiem. Jā. Kas var būt skaistāks? Hei, putniņ čivin, saulīt sildi. Nenormāli šitas rajons patīk. Kā cilvēki izdomājuši, lai viņi varētu uzkāpt augšā, lai nebūtu dubļaini. Reku, kaimiši izvēlies vienkāršāku ceļu, ne? Esmu par Norvēģi lieldienām tas arī bija viss. Lai gan es šito YouTube kanālu tīri taisa kā hobi, man jau ir abonējuši vairāk kā 2000 cilvēku un paldies jums visiem. Manā izpratnē šis ir tikai sākums un būs vēl ļoti daudz ko skatīties. Kā vienmēr, ja tev patīk šitāds saturs, uzspied laiku. Es būšu ļoti priecīgs, ja arī tu pievienosies manam abonentu pulkam. Protams, kā vienmēr, lejā aprakstā e-pasts. Ja gribi sazināties ar manīm, droši uzrakst. Īpaši interesanti ir, ja tu dzīvo Norvēģijā un dari kaut ko tavuprāt interesanti, paņem uzrakst. Varbūt mēs kopā ar uztaisīt video un tad pat tevi arī redzēs pārējā pasaule.